aizējām uz purvu, saule spīd. Nezinu, kas dabā notiek vai kas. Nospied pogu un drustīt pagaidi kaut kādu sekundi. Arī medības definēja kā saimniecisko pakalpojumu. Un jautājums tad, kas tad paliek tagad? Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treili. Čau garā! Šorīt nenomedīju, izstaigājos un āži viena man tikai kazas savilcēs kabatā. A mums mēs arī, Emīlī, divas dienas medījām. Rīts vakars. Vienkārši. Neko nav. Nu, bet es arī neko neatvedu. Mēs divas dienas no rīta braucam. Visi pan pie mājas uz laukiem stirnas. Tur uz laukiem pie mājas stirnas. Medīja platībās vienkārši. Nevienas stirnas nav. Un sanāk, un tu iebrauc kaut kādā stirna brīvajā zonā. Un pēc tam vakar ejam uz Zosīm, vakar reāli, kas ir, vakar bija 13. sākās tā kā manā pusē vidzemē pārlidojums. Zosīm ir tā, pirmā vakarā sēžam, gaidam, mēs esam nomaskējušies. Mums tur ir maskēšanās, tārpu testi un vēl viss kaut kas. Baigākā krēslā tās Zosis paņem ielido blakus dīķī. Nu tā kā 100 metrus tālāk. Nu labi, mēs tagad lidīsim klāt, lienam klāt, viņas kaut kā mums samana. Griežās projām, met loku un lido pāri galvai un tik tuvu, ka paņēma un aizšau garām. Un vakar visi zosis paņēma un aizbrauca pie tiem citiem medniekiem, purvu otrā galā. Pie mums nenosēdās neviena, bet vakar noskaidrojās vakarā. Pa dienu visu dienu līdz 4 gāžu lietus tā, ka vienkārši vaiprāts. Aizējām uz purvu, saule spīd. Protams, visi zosis iet tranzītā pāri. Šodien iztāstā patā, šodien no rīta apmācies, vakarā ies uz puru vakatā saules pīdēs. Neiet, vienkārši neiet. Nu neiet. Es tev teikšu, ka ir īpatnējis. Nezinu, kas dabā notiek vai kas, jo mēs arī gaidām sloku migrāciju, kur nenotiek nekādīgi, saproties. Viņas nav nekur, cik es saprotu. Visā Latvijā nav, Sāremā nav. Šnepju nav. Vai nu jau ir aizlidojuši, vai vēl nav sākuši lidot. No, nezinu. Arī tāda lieta. Jā, bet es domāju, ka Oskar, tas, ko tu tikko pateici, lielākai daļai mednieku ir nu, kaut kā. Kāpēc Oskars to saka? Tāpēc, ka es domāju, ka Latvijā ir rēts tas mednieks, kurš gaida sloku migrāciju. Ļoti rēts. Man liekas, tāda nav. Tas ir kaut kāds, es zinu, divus, kas gaida. Bet, principā, tas medījums ir tik nenovērtēts un tik, nezinu, man patiesībā žēl par to, ka Latvijā šis medību veids nav attīstīts. Nenormāli interesants medību veids. Protams, tas ir tikai un vienīgi ar sunīšiem tagad rudenī. Un tas process, kā tas notiek, tas ir šausmīgi aizraujoši. Rudens medības uz slokām manā skatījumā viens no ļoti skaistākām un ļoti aizraujošām medībām. Ļoti aizraujoši. Tas ir, nu, es nezinu, tas ir kaut kāds tāds, tas ir īpašais stāvoks. Protams, šīs medības ir tikai un vienīga sunīšiem, nu, un tā ir tāda savu burvība un kaut kas ļoti, ļoti interesants. Tā kā, es domāju, visi putnu, teiksim tā, mednieki, kuriem ir putnu suņi, var droši domāt šajā virzienā. Latvijā ir potenciāls, godīgi sakot. Tā kā tā, meklējot savās platībās slokas, tās tur ir noteikti, īpaši gar piekrasti. Tā kā tā, ļoti skaisti. Nu jā, un tev negāja pa zosības. Tur citu tagad, kad mēs, es gribētu uzdot jautājumu visiem bedniekiem, jo pašreiz, kad mēs ejam gaisā, gribās zināt, kā jums gāja dzinējmedībās šo sestdienu. Nu, iepriekšējo. Ņemot vērā esošos 16. oktobrī. Noteikums. Jā, 16. oktobrī. Kā jums gāja dzinējmedībās 16. oktobrī? Jā, oktobrī, jā. Kā bija pārbaudes, nebija pārbaudes, kā jūs to visu jautājumu regulējāt un ko domā mednieki? Jā, organizējāt un ko mednieki domā par šo. Tā kā tas mums būs ļoti interesanti uzzināt. Jā, bet nu, mēs, kad ierakstam šo raidījumu, tad mēs esam tieši tā kā pirms sestdienas, pirms dzinējmedībām un godīgi sakot, vēl paši nezinām, kā tas viss tiks organizēts un kā tas notiks? Mēs šodien esam Skype versijā attālināti, tāpēc, ka
Vienkārši nebija laika satikties klātienē. Tādēļ visriebīgākais formāts, kāds mums ir iespējams, tas ir Skype. Bet mēs šodien runāsim par trakumiem, kas notiek ap dzinējmedībām, medībām un Covidu. Paeksperimentēsim ar dažādām domām un pafantazēsim par dažādiem aspektiem. Guta, tiekamies pēc pauzes. Šau garām, jaktei būt. Nu, Indula, stāsti, tev kaut kas ir nereāli kruts no GPS Pro. Tu kaut ko meklēji, tu kaut ko atradi un jau kaut ko es lietojis. Pastāsti. Jā, mūsu klubā, kurā es medīju, tas ir mednieku klubs Ķepainis Koknesē. Mēs jau iepriekšējā sezonā spriedām, kad vajadzētu izmēģināt rācijas klubā. Un šovasar nospriedām, jā, mēs to darīsim. Un tad sākās rācija meklējumi. Protams, ņemot vērā ekonomisko situāciju, mēs nevarējām atļauties tādas pavisam nopietnās rācijas un pēc tam frekvenču pirkšanu. Taču no GPS Pro mēs izvēlējāmies rācijas Motorola T82 Extreme. Parādīšu komplektā divas šādas rācijas. Un mēs jau esam vairākas sestdienas lietojuši, un ir arī vairākas tādas atziņas, pie kā esam nonākuši. Protams, uz iesaiņojumu ir ļoti skaisti rakstīts, ka darbības attālums ir 10 km. Taču, es redzu, Oskars jau smaida, tas tā, protams, nav. Es nezinu, kādos super ideālos apstākļos tas būtu iespējams. Taisnā vīlē varbūt tā zinās. Jā, varbūt no vienas kalna virsotnes līdz otrai kaut kur, kur pilnīgi nekas nav pretī. Taču dzinējmedību sezonas atklāšanā principā stabīla sakira ir nepilna kilometra attālumā, ņemot vērā visus krūmus, lapas un visas citas lietas, kas traucē radiosignāla pārvietošanos mežā, nokļūšana no vienas rācijas līdz otrai, bet apmēram kilometrs stabīli darbojās. Var dzirdēt, ja attālums ir lielāks, nu tad šis te signāla kvalitāte ir ļoti atkarīga no tā, kas ir pa vidu starp šiem te runātājiem. Ja tur būs milzīgs biezs krūmājs, būs sliktāk. Ja būs uz lauka, teiksim, gar meža malu uz lauka, varēs dzirdēt nu, gandrīz 2 km attālumā. Mums nav paugurāini šīs medības platības. Ir diezgan liels līdzenums ap Koknesi. Nu, tāda tā situācija. Bet vienkārši ir jāiemācās komunicēt. Ir jāiemācās komunicēt un padot informāciju tālāk, teiksim, nu, pa ķēdīti, kamēr sadzird tas, kuram vajadzēja sadzirdēt šo te ziņu. Bet katrā gadījumā šī te informācijas apmaiņa ļoti, ļoti ērta, tikai mazliet jāiemācās, jo ir tā, ka izbraucot mazliet ārā no Koknes mežā, pavisam netālu jau no šī te apdzīvotās vietas, vienkārši pazūd arī mobilā telefona zona. Nerunāsim par internetu. Bet arī sazvanīt ir reizēm diezgan lielas problēmas, un tad, teiksim, mediju vadītājs dzinēju vadītājiem dod signālu, kad jāsāk ir dzīt, tad šīs rācijas šobrīd mums šo procesu ļoti atvieglina, un arī tāpatās komplektā, konkrētajā komplektā, ko mēs iegādājāmies, ir austiņa. Tas nozīmē, ka mednieki lieto austiņu, vienīgi bija jāiemanās viņu ielikt kreisajā ausī, Viņa tā kā sākotnē ir salocīta tā kā labai ausī piemērota, bet ja austiņa ir labai ausī, tur ir vats un pamēģiniet ieplacot ieroci un notēmēt. Tas vats traucēs vienkārši tā, ka bija jāiemanās šī austiņa salocīta tā, lai dara kreisajā ausī. Un tad viss ir ērti, nekas netraucē un tu vari dzirdēt gan skaņas mežā, gan visu, kas notiek. Un vienlaicīgi arī var sekot līdz informācijai, kas atnāk no dzinējiem, teiksim, ka brieži dodās atpakaļ stāv uz atpēdu. Nu, tā kaut kā. Tev bija daudz dažādu meklējumu, bet tu beigās paliki pie GPS Pro, vai ne? Jā, es paliku pie GPS Pro, jo tur citās vietās, kur es meklēju, nebija šī te opcija, ka komplektā ir šī te austiņa. Jo, ja teiksim, dzinējiem, ja tie ir dzinējiem, tikai lietojot rācijas, Nav nozīmes, nu, cik skaļi vai klusi tas viss darbojās, jo dzinējiem tā kā tā ir jābūt skaļiem mežā, lai viņus dzird visi.
Bet, ja šī rācija ir medniekam, tad mēs klubā izspriedām ar kolēģiem, kad labāk, lai mednieks ir ar austiņu, un tad nekas neiztraucē jo, nu, šo te procesu, jo mēdz jau Alnis, piemēram, mēdz tā klusītēm lavīties un klausīties, un, ja tur pēkšņi pilnā skaļā balsī, viens saka, klau, tur atpakaļ brieži aizskrēja, nu, viņš kļūs divtik uzmanīgi. Cik tev izmaksāja tās rācijas? Kompleks mums izmaksāja nedaudz zem 80 eiro. Komplektā ir divas rācijas, divas austiņas, uz divām rācijām viens lādētājs un tāda glīta kastīte, kurā šo te visu salikt iekšā. Nu tā. Nav nemazam tik slikti, teiksim tā, nelielos attālumos. Nu, dzinē, medībās tāpat tās tie attālumi jau nav milzīgi. Mēs šeit nestāvam mastā tur 5 kilometri, vai ne? Tur ir tā tāds kilometrs 3 maksimums. Nu, tāds jā, rādījus. Es uzskatu, tev gribu pilnībā piekrist, jo, teiksim, mums garākais masts, teiksim, gar vienu malu ir kaut kāds 1,5 kilometrs, varbūt druscīt vairāk, nu tad... Ja pa diagonāli, nu, protams, ir tur tas attālums kaut kādi divi ar kapēkām, bet tas ir, ko es teicu iepriekš, ka vienkārši ir jāiemācās šo te informāciju padot tālāk pa ķēdīt, lai nonāk līdz adresātam. Nu, un, ja nav pārējiem rācijas, jā. Jā, jā. Un vēl interesanta lieta, kas bija jāiemācās, nu, mums pastāstīja viens medību kolēģis, kas dienas zemessardzē, Un viņi, nu, arī lieto saziņē rācijas ir tā, ka tu paņem rāciju rokā, nospied pogu un druscīt pagaidi kaut kādu sekundi un tikai tad sāc runāt. Jā, un arī tad, kad... praktiski. Jā, jā, bet saproti, mēs esam pieraduši runāt pa telefonu. Uzreiz kā ir savienojums, uzreiz runājam un neko negaidam. Šeit tas ir jāievēro un arī pirms beigt runāt apklusti un tad tikai atlaid podziņu, lai tai ziņai, ko tu nodot, ir gan sākums, gan beigas. Nevar tā, kā spiet pogu, tā sāc runāt, nebūs sākuma. Klau, mūsu izstādībā sanāk šitie divi lifehaki, tāda saucamie, ja? Tādas divas foršas lietas. Pirmā lieta, ko es uzreiz norādīšu, nu tā kā uzreiz paņemam ārā, parādam, pasakam, tad pirmā lieta liekam austiņu, ja gadījumā liekam austa, liekam kreisajā ausī, jo esat labiķis vai ir kreils, tad otrā pusē. Nu, respektīvi, lai ieplecojot ierots, nesanāk izraut ārā, austiņu no auss, ne? Tā ir viena lieta, un otra lieta šī te, pirms runāt, tad piespiežam pogu, pagaidām sekundīti, sākam runāt, beidzam runāt, pagaidām sekundīti, atlaižam pogu. Man liekas, kolosāli. Forša lieta. Jā, un ko es gribētu piebilst vēl to, ka veikalā GPS Pro ne tikai rācijas, bet arī termokameras binokļi, tālskati, droni, Es pat tur suņu siksnes, no... suņu siksnes, nesen suņu, kā aizsūtīju savu draugu iepirties. Tās točini, jā, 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 tā ir, tā ir. Jā, tā ir tieši tagad, kad sākās dzinē medības sezona, tad medības suņiem Garmin, suņu siksnes man arī ir Garmin 200, ne Alfa, 200i no GPS Pro nopirku sev jaunu siksnu, nevis sev sunim. Un tā kā visādas... elektriskās, elektroniskās, visādas noderīgas medībām lietas GPS Pro, kas atrodas pie spices. Bolero centrs, vienkārši viņš tā arī saucās blakus spicei, pagrabiņā lejā ir liels veikals GPS Pro. Lepnaicināt. Jā, es tur nopirku sev, lai mēs varam forši visādas video filmēt telefonām to stiku, ko var nolikt. Jā, GoPro viņiem ir. GoPro viņiem ir, jā. Jā. Oskars sev skūteri ir iegādājies tur elektrisko. Starp citu, jā. Lielisks pārvietošanās veids pilsētā kolosāla štēlu. Tā kā šo epizodu mums atbalsta GPS Pro. Aizejiet apstieties, ja jums kaut ko vajag. Sakiet, ka klausaties podcastu šau garām un pasveiciniet no mums. Nu ko? Lādē iekšā! Mums jau ir grūti šobrīd par to tēmu runāt, tāpēc, ka epizode iet gaisā 20. Oktobrī. Šobrīd ir ceturtdiena, kad ierakstam, reāli viss var mainīties pa šo laiku. Te mainās viedokļi, mainās pirmdien viens viedoklis, trešdienā jau ir cits viedoklis. Un es pieņemu, ka ņemot vērā
infekciju skaitu, es pieņemu, ka valdība atkal var nākt gaisā ar visādiem dīvainiem, vairāk vai mazāk dīvainiem. Es pārfrazēšu tādā veidā, ka situācija ir tāda, kāda viņa ir. Atbildīgi, ja saprot, ka kaut kas ir jādara, bet tas rezultāts nevienmēr ir visiem saprotams un pieņemams, es pat teikšu. Loģisks, tā. Loģiks satur nav. Loģisks, jā. Es jau saprotu, ka ja mēs būtu tajā vietā, ka mums arī nebūtu viegli pieņemt tos lēmumus un nu, nav jau ābeces, kā tas ir jādara, nav tā kā vadlīnija, kā rīkoties šādās situācijās, bet tas mums gadījums ar valsts policijas viedokli pirmdien viens, trešdien cits, tas bija kaut kas kaut kā izcils piemērs. Man liekas, Induls var tuvāk višķiņu pastāstīt par to, jo viņš bija tajā procesā iesaistīts. Jā, bija tā, kad vaicājām valsts policijai, kāda tāda ierobežojuma ir gaidām medniekiem dzinējmedībās. Nu, neprecizēšu Induli. Nē, vienkārši mums saprotiet, ka šajās dienās, šajā nedēļā žurnāla medības nepārtraukti sūta jautājumus un zvanā visos iespējamos veidos prasa, kas tagad būs, kā medīsim, kas ir jādara. Nu, un lai uz to atbildēt, mēs taču nepieņemam nedz lēmumus, nedz arī varam personīgi izskaidrot kaut ko, jāvēršās atbildīgajās iestādēs. Atbildīgā iestāde, kas tagad kontrolēs šos ierobežojumus, ir valsts policija. Nu, un tad Indulis mēģināja sazināties ar valsts policiju. Ja tad es sazinājos ar valsts policiju, nosūtīju šo te jautājumu, lūdzu skaidrot, kādi ir tie nosacījumi, kādus ievērojot, var piedalīties dzinēja medībās. Nu, sākotnēji saņēmām atbildi, ka medības tā varētu būt privāta pulcēšanās, un līdz ar to 20 cilvēki ārpus telpām, 10 cilvēki telpās, bet nepagāja ne diennakts, kad man zvanīja no valsts policijas un teica, nē, tur ir bijusi neprecizitāte šajos te normatīvajos dokumentos, un kad privāta pulcēšanās vispār nav tā kā paredzēta, un kad tiek gatavots jauns šis te skaidrojums, kā tad var notikt dzinējmedības, un kad notiks konsultācijas ar Zemkopības ministrijas speciālistiem, nu un tad vakardien es devos uz vienu interviju Tukuma pusē, un kamēr stūrēju, tikmēr zvanīja vēlreiz no valsts policijas, un lūdzu mūs tā kā ņemt ārā to ziņu, kas ir ielikta portālā, tā iepriekšējā, nu, ka būs jauns skaidrojums, nu, par cik braucot pie stūris, nav tā labi komunicēt, un tekoši stāties arī ir traki, man vienkārši jābūt noteikti tā laikā galapunktā, tad iesaistījās Linda, un tālāk, ko viņa tad var izstāstīt? Pirmais tas skaidrojums tika pamatots ar to, ka COVID-19.gov.lv oficiālajā mājaslapā bija parādījies tas punkts par pulcēšanās nosacījumiem bez certifikātiem. Un tad tas tur no turienes pazuda, jo arī bija ziņas dažādos medijos, ka tur bija neprecīza informācija publicēta. Tad atcerējās, ka kopš pagājušā gada Zemkopības ministrija medības definēja kā saimniecisko pakalpojumu. Jā. Tāpēc, ka pagājušā gadā visi gribēja medīt dzinēja medībās pēc iespējas ilgāk, un tas bija viens no veidiem, kā to panākt. Nu, un šogad tas vēl joprojām ir spēkā un nav pamata pēkšņi to atcelt. Un tādēļ medības ir saimnieciskais pakalpojums, un tādēļ ir jāievēro visi tie nosacījumi, kas attiecās uz saimniecisko pakalpojumu, proti dzinēja medības var notikt epidemioloģiski drošā vidē. Bet jautrākais jau tas ir, ka pašā sākumā valsts policija savu informāciju, ko viņi man atsūtīja, tur parādījās teksts, medības ir atļautas epidemioloģiski drošā vidē, nevis dzinēja medības. Oh, kā tu tā? Bet es viens pats tagad tieši individuālajās, un man tas ir absurds, manuprāt. Tieši tā, Oskar, sākotnējā ziņa, ka parādījās, es arī apstājos, lasu. Paga. Žoklis gandrīz atkārās. Tu esi viens pats mežā, tuvākais cilvēks tev iespējams ir pāris kilometru attālumā. Kur problēma? Jā, un galu galā tev pašam būtu sev šis te sertifikāts jāuzrāda. Nu, mani mulsina visvairāk. Es nerunāšu pa
ierobežojumu būtību vai par to, vai tie būs vai nebūs sekmīgi un, un vispārējo. Nē, bet, par to ne. Bet par to, par to komunikācijas veidu, ka sasteigtā kārtībā kaut kas tiek pieņemts, tiek publicēta nepareizā informācija, uz kuru balstoties iestādes sniedz savu skaidrojumu, jo valsts policija būs tieši tā, kas brauks un kontrolēs, un ja būs pārkāpumi, tad sastādīs arī attiecīgos administratīvos protokols. Man nu patās vakar vēl viens prasīja, vai par šādiem pārkāpumiem var atņemt šaujamieroci. Nu, nezinu. Nu, diez vai, laikam. Nu, par šādiem jau, nu, ne administratīvais, taču tur tāds pārkāpums nav, jo viņš tik liels. Manuprāt, ja arī viņš arī būs. Un jautājums tad, kas tad paliek tagad? Tad tās dzinējmedības iekļauj tomēr iekšā samainīja medības pret dzinējmedībām. Nu, jā, pašlaik es runāju vakar ar Zemkopības ministriju, nu, neformāla saruna, nevis oficiāli, bet neformālā sarunā, kur bija, jā, viennozīmīga atbilde, ka tas attiecināms ir uz dzinējmedībām, bet, protams, protams, ja jūs nomedīsiet alni un nebūsiet saņēmis certifikātu, un tagad sasauksiet draugus un rādus, un jūs tur visus tajā mednieku mājā, neievērojot distanci, maskas un vispārējo atradīs. Nu, bet, bet tad ir privāta pulcēšanās jau uzreiz. Nu, medības nav privāta pulcēšanās. Nē, nu tas jau būs ārpus medības. Bet tik un tā tev. Nu, Alnis. Nu, kā saka, kā tu teici, jā, es privāti nomedīju Alni. Aizvedu viņu uz dīrātā un piezvanīju radiniekiem. Nu, viss medības man beidzās. Nu, ja jūs no vienas mājasēmniecības, jā. Nu, bet jebkurā gadījumā arī jāievēro divu metru distanci, jābūt ir maskās un tur vēl virkni nosacīja. Visāk sakot, viens ir skaidrs šajā visā putrā, un es nezinu, kā... No, nu, jebkurā gadījumā es varu pateikt to, ka jebkurā gadījumā varbūt tas ir noticis, varbūt nav noticis. Ceru, ka nenotiks, ka dzinē medības tāpat kā pagājušā gadā var aizliegt. Tas ir ļoti reāla lieta. Nu, iesim individuālajās medībās. Nu, atkal tornīši sabūvēti. Visi jau teiksim, jo man liekas, kā zinādami, ka kaut kas tāds var notikt. Manuprāt, daudzi kolektīvi šogad strādā arī mūsu kolektīvs tieši uz to, lai platībās parādītos arvien vairāk tieši smuki tornīši, ja, būdiņas, kur var sēdēt uz gaidas medībām individuāli. Par to jau tiek domāts, es domāju. Daudz kolektīvi tieši šādi. Jā, jā bet viedokļi ir šausmīgi dažādi, bet ir kaut kādas arī tajā visā vaiprātā. Es redzu arī kaut kādas nākotnē pozitīvas iezīmes un par to pēc pauzes. Nu ko, pārlādējam. Viens man raksta, vai var ar testu? Nē, nevar. Vai var ar vienu poti? Nē, nevar. Viens raksta, man būs viena pota piekdien, es varu. Saku, nē, tu nevari. Kāpēc? Tāpēc, ka tev divas nedēļas jāgaida. Kur tie cilvēki dzīvo, es nesaprotu. Uz mēnesi. Un pēc tam, a ko jūs prasījāt policijai? Nevajadzēja prasīt. Labāk, lai viņi ierodās pēkšņi no hopā, mēs no policijas par kvīšu grāmatu. Nē, viņiem jau, nē, liekas jau parasti tā, ka tu kā mēdīs parasti tur iekustini to tēmu, un tad policists pēkšņi sāk domāt. Nu, nē, tā jau nav, ir otrādi. Viņi mūs informē caur mēdīju, mēs dodam informāciju, ziņojam. Nu, jā, nu, jo, piemēram, jau sapratu no tā, ka pēc tās pirmdienas ziņas pa 20 un 10 bija, visi bija pret, šausmīgākā jēzga sacēlās, bija kaut kas vērsies gan policijā, gan zemkopības ministrijā, uz kā pamata, tad pēkšņi atcerējās, ka tas ir saimnieciskais pakalpojums. Un nu, pagājuši gadu paši to izdomājam. nu, pagājuši gadu tas bija svarīgi visiem. Nu, šogad apstākļi ir mainījušies. Nu, neviens to tagad atcelt nevar pēkšņi. Tā kā vienu gadu būs saimnieciskais, otrs gadu būs privātais pasākums. Nu, jā, nu stulbi. Tiešām dīvaini. Bet, labi, nu, nē, tā problēma ir lielākā tāda, ka tos ārkārtas situācijas ministra kabineta rīkojumu tā kā raksta visiem, bet uz visām situācijām vienādi tas nav attiecināms. Un tāpēc, ka katrā nozarē ir sava specifika. Es domāju, problēma, ka viņi cenšas uzrakstīt gluži vienas nakts laikā. Nu jā, jo es jau būtu domājis, ka viņiem jau šajā brīdī, jau augustā, jūlijā, vajadzēja būt plānam, kā rīkoties, ko ieviest, ja šitāda situācija ir. Nu, tieši tā. Bet sanāk tā, ka sapulcējās visi vakarā, un tad naktī, kad tās spējas analizēt ir mazākas, vienkārši kaut ko uzcepa. Nu, tāda sajūta. Nu, jā, es saku vēlreiz, man
man šausmīgi negribās kaut kādā veidā kritizēt, jo mēs nekad nezinām, kādus lēmumus mēs pieņemsim, ņemot visu vērā, pieņemt, ja mēs būtu viņu vietā. Nu, nu, tev ir tādi apstākļi, šitādi apstākļi, tādas saistības, šitādas saistības, nu, un tā visa, tas viss populisms no tā nav nekāda jēga, jo beigās viss izšķim gaisā. Pielāgojieties apstākļiem, un es saprotu, ka ir grūti, bet visiem grūti, visās nozarēs ir grūti. Nu, nu, nav tā, ka mednieki ir izņēmumi, un es negribu ar kaut kādu iet un prasīt kaut kāds papildus izņēmumus medniekiem, tad gan mēs pievērsīsim sev lieku uzmanību. Nē, tas ir viens, un otrs jau, nu, kā, kā tie apstākļi ir tādi, viņi ir, mums viņi ir, mēs jau redz varam runāt un sašustur un visādi citādi, es nezinu, runāt visko un spriest, kā būt, ja būt, bet īstenībā mums ir vienkārši, pavisam vienkārši, mēs paņemam faktu, šis ir fakts, un ko mēs varam tagad darīt ar šo, viss, ja mums ir tā augstasinīgi jāpieņem, tas vienkārši nav vērts par to vispār pat apspriest, nu, tas tā ir. Nekas nemainīsies. Nu, tieši tā, un, kā, un kā mēs un varam es... šo te pielāgot? Nu, tad vai pielāgojamies vienkārši. Nu, nu, tas ir arī viss. Jā. Jo ir šausmīgi dažādas pieejas. Nu, vienīgi es zinu, ka ir vairāki kolektīvi, pa ko man ir rakstījuši un it kā sūdzējušies par to, ka jau pirms ārkārtas situācijas, jau sezonas sākumā ir daudzi klubi, kas lēma. Medībās tikai nāks, kas ir saņēmuši vakcīnu vai kam ir sertifikāts. Ir klubi, kas tagad apstākļos, kad vajag to sertifikātu, viņi nolēma medīt individuāli. Pa grupām sadalās tie, kas var, tie iet zinē medībās, tie, kas nevar iet medī individuāli. Ir cilvēki, kuri uzskata, ka šis sagraus visu medību saimniecību, cilvēki ies prom no klubiem, jo maksā naudu un nevar medīt. Bet es gribētu pievērst uzmanību tam, ka medīt var vienkārši ir dažādi medību veidi. Mēs esam pieraduši šajā laikā iet dzinē medībās. Nu, ir visādi plusi un mīnusi, bet ko es gribēju runāt tieši par tiem plusiem, tad, ka, protams, mums pašlaik šobrīd ir pastāv medību ierobežojumi. Nu, tā, nu, tādi vai šādi, nekas nevar notikt tā, kā tas notika, ir kaut kādi ierobežojumi. Un tam kaut kādā veidā arī beigās būs seks. Vai nu nebūs izsmelts limits, vai nenomedīs meža cūkas, vai, nezinu, pieaugs postījumi. Nu, un tad beigās, kad būs šie rezultāti, un ko es jau arī kaut kādu daļēju rezultātu, arī, manuprāt, var savilkt korelāciju pagājušā gadā dzinē medību aizliegumu lockdownu, ka palika pāri meža cūku atļaujas, es pieņemu, un daudzās vietās vienkārši no jauna uzradās atkal Afrikas cūku mērs, jo tas populācijas pieauga daudz straujāk, nekā tas bija domāts. Tas ir, tā ir tāda mana filosofija. Mēs tikai pašlaik sapņojam vienkārši par to runājam. Jautājums būs tikai vēl, piemēram, ja mēs runājam par to, kad notiek kaut kāda nosacīta postījuma, ja, kurš tad nesīs atbildību par par to. Atkal valsts meža, piemēram, ies virsū kolektīviem, ka viņiem ir liela postījuma, nav izmedīts noteikts briežu skaits vai kā? Vai arī viņi varēs vērsties pie valdības, lai iegūtu kaut kādas kompensācijas? Kā tas notiks tajā brīdī, ja aizliegs medīt? Nu, es tad pieņēmu to, ka tajā situācijā būs iespēja klubam rakstīt, ka ņemot vērā šo un to, mūsu medību klubā samazinājās medību intensitāte, līdz ar to arī nomedīšanas apjoms ir mazāks, un balstoties uz to, acīm redzot, ir pieauguši postījuma apjoms, bet tad lūdzu vērsieties pie valdības, jo tā nebija mūsu Tur. Ideja. Jā, mēs jau tā kā labprāt, bet nu. Mēs jau būtu medījuši, bet mums jau uzlika ierobežojums, puse var, puse nevar, šitie var, šitie nevar, mēs neko nesaprotam, vēl ir viens arguments, mēs baidamies kaut ko nepareizi izdarīt, jo neviens nezin, kā jādara pareizi, un es pat pieņemu, ka arī pašlaik arī valsts policija nezin, kā jādara pareizi, nu, līdz ar to vispār neviens nekur neiet, jo negrib saņemt protokolu. Nu, redzēsim, kā būs. Izsaka sakot, jā, neaizmirstiet vēlreiz, ja ierakstīt komentārā, kā jums šajā nedēļas nogalē gāja, kādas bija medības, bija pārbaudes, nebija pārbaudes un kā jūs regulējāt šo situāciju. Būs ļoti interesanti mums uzzināt, tā būs tāda mūsu mazā statistika, ka mēs ejam tagad gaisā. Par to mēs droši vien varēsim pēc tam pastāstīt nākamajos raidījumos, bet, nu, bet fakts ir tāds. Esam, es domāju, kur mēs esam. Es domāju, noteikti vajag vēl piekdienas vakarā pasakot līdzi oficiāliem ziņu avotiem par to, vai nav
kaut kādi rīkojumi nākuši klāt pie esošajiem, varbūt izmaiņas esošajos, lai patiešām sestdien viss notiktu korekti un nebūtu jāuztraucās par to, kad ierodas uz pārbaudi valsts policijas inspektori. Nu, jā, ko es varu teikt, ir vienkārši sekojiet līdzi izmaiņām, lasiet izdotos normatīvos aktus, nu, zvaniet valsts policijai, lai viņi arī atbild, ko es varu teikt. Nu jā, nevajag zvanīt žurnālu un prasīt, kāpēc jūs te šito jezgu esat ievārījuši, vai ne? Kaut kā tā. Kā tu Linvara saka, ja? Nesitiet ziņnes, vai ne? Nu, nešaujiet ziņnes, jā. Nešaujiet ziņnes, jā, nešaujiet ziņnes. Nevajag, mēs ziņu nododam, nevajag. Nevajag jau brukt virsū uzreiz. Tā kā tā, šodien mums neliela attālināta epizode Skype'ā, tāpēc, ka vienkārši nebija laikas vienā vietā satikties, tādēļ fantastiskās modernās tehnoloģijas, kas palīdz šādās situācijās un sniedz risinājumu. Vai ne, tas ir plus no Covid, vai ne? Principā, ja nebūtu iestājies Covid, mēs šādi to nedarītu vispār. Es pat nebūtu iedomājies, ka šādi mēs varētu darīt. Jā, jo es aizdomājos par to, ka mēs sākām taisīt epizodus 19. Gada novembra beigās, un tad martā sākās visa tā jēzga, un mums tas viss ir tā, ka mūsu divu gadu lielāko daļu, ko mēs veidojam podcastu, mēs esam pavadījuši Covid ēnā, mēs esam visu laiku pielāgojušies, lavierējuši un mēģinājuši rast risinājumus, lai tās epizodes līdz mūsu skatītājiem, klausītājiem aiziet, jo savādāk nav jau tik vienkārši. Tad mēs ārā, mēs visu pagājušo ziemu nosēdējām ārā, reāli, pārsaluši, satinušies astoņās segās. Sildot fotoaparātu baterijas. Jā, sildot fotoaparātu baterijas, jā. Tad, kad nebija vispār iespēja, tad taisījām Zoomus un Skype'us, un tad ir viena hibrīda versija, un kas tik mums nav bijis, īsāk sakot. Interesantā laikā mēs dzīvojam, ko es varu teikt? Forši. Galvenais jau, lai informācija nonāk līdz mums klausītājiem. Tā. Bet galvenās tev. Šau garām, jaktei būt. Vakar aizbraucu. Uz kameru paņēmu, nebija trīs nedēļas bijis, paņēmu Burel kamerā, starp citu, kas man arī ir no GPS Pro. Izņem SD kartu un sāku skatīties caurbildes. Nu, tur cūks parkal pazadušas, baigi maz, bet man tur apmeklē divi vienkārši nereāli resni apši. Nu, vienkārši tā, ka nu, vienkārši pārēdušies, viņi gatavojās ziemai hibernizācijai, viņi pārēdušies tā, ka nevar to savu dībēnu vispār pavilkt, un kaut kādi divi resni ņenotsuņi. Man ir, tur, kad es biju prom, es saliku tos ledeņu kārumus, nu tā, tāpēc, ka viņi ilgāk iet un saldi un piesaist uzmanību, un viens video ir, ko es arī publicējām YouTube kanālā, ka āpsis ir nokritis vēkšpēdus uz muguras, guļ, laiz atmuguriski to kārumu, un tās pakaļ kājas raustās tā, nu tā kā viņš mēģina tikt kā klāt. Un pēc tam nākamais video viņš aiziet stāv, skatās uz tiem kārumiem, nevar nostāvēt tā, nokrīt, tā kā tāda veca beka apsēžās, viņš ir tik resnis, ka viņam ir grūti. Bet es tajā mirklī atcerējos tos gadījumu, ka es vienreiz mūžā esmu nomedījis āpsi tikai ar domu, ka es viņu gribu apēst. Nu, nav, es neredzu jēgu medīt āpsi šobrīd. Nē, nu tas bija tas āpsis, ja, kur mēs ēdām to reizi. Tas bija tas pats. Nē, nu jā, tagad jau ļoti daudz, tagad tos āpsis jau ķer faktiski āpšu tauku dēļ, cik es tā redzu. Arī soctīklos un draugu, ko sūta bildes, ja tā kā āpši iet, viņi ir aktīvi. Tas tauku slānīts arī. Tad ir īstenībā ir vērts padomāt, kāda tad būs ziema. Jā, es Oskar gribēju taisni šo arī pieminēt, kad ņemot vērā, cik šis te dzīvnieciņš ir, nu kā lai tā Zolīda pasaka, korpulents. Tad varētu domāt, kad vēl viena termoveļa būs jāiegādājās ziemai. Es atkal noteikti. No otras puses, es atkal nedomāju, ka tas ir ar to saistīts. Godīgi. Vienkārši, jo labāks laiks, jo vairāk lielāka barības bāze, jo viņi vienkārši ēd, ja viņiem ir ko ēst.
Nu, no tāda aspekta. Ja viņam nav ko ēst, viņš neēd. Viņš vienkārši, ja viņam ir ko ēst, viņš ēd, viņš ir resns neatkarīgi no tā, kāda būs ziema. Nē, nu tagad jāstās tās liesas meža cūkām, ja? Jā. Es tāds varēju noteikt. Ja liela ir, tad ir Afrikas cūkmērs. Tad nebūs barga ziema. Bet tu saproti, tās stirnas jau arī, kas ir novembra beigās, ja nav bijis sals, tu viņas nomedījis, visas ir resnas, tāpēc, ka nu, nav sals bijis, viņas vienkārši staigā un vēsā mierā ēd. Viņas gatavojās ziemai, nu gatavojās, no, viņas zina, viņas domā, zina, būs akas niedziņš. Pagājušā gada nogalē jau arī tie dzīvnieki bija visā tāda trekni, nu, un pasties, kāda ziema bija. Tāda ziemas man liekas, vispār. Ka viņi visu laiku ir trekni neatkarīgi no ziemas. Tas ir tas, ko es gribu pateikt. Jā, nu jā, viņi vienkārši ēd, viņiem gribās, ko tur daudz. Bet tas nebija tas, jā, bet tas nebija tas, par ko es gribēju runāt. Es gribēju runāt tajā kontekstā par to, ka tagad Meat Eateram ir jauns raidījums vai vairākas epizodes bijuši par to, ka viņi mēģina pagatavot kaut ko šausmīgi dīvainu. Vienā epizodē viņi ēda kojotu? Vai šakāli? Laikam šakāli. Nu, īsāk sakot, vienu no viņiem es neatceros, laikam šakāli. Un otrā, ko viņi mēģināja pagatavot un teica, ka esot, tā kā visi to uzskata par šausmīgi nēdamu putnu, mēģināja lauci pagatavot. Tad tur gatavoja to lauci. Un ēda, un viņiem šķita, ka daudziem Amerikā šķiet, ka tas laucis nav ēdams tā dīvaino kāju dēļ. Bet, ko es gribēju teikt, ka leģendas vēsta, ka tieši Josifam Staļinam, kas bija Padomju Savienības diktators un vainojams pie daudz miljonu cilvēku bojājis, ka viņam vislabāk esot garšoši nevis pīles, bet tieši lauči. Lauči? Nu, popi vai lauči. Es sapratu, nu jā, popi. Par galmi nestrīdās. Jā. Kādas jūs pieredzes ar laučiem? Man baigi mazā pieredze ar laučiem. Teiksim, tā nomedīt ir, apēst ir, bet tā, ka es, teiksim, baigi tagad tā tieši uz laučiem, nu, nē. Bet, nu, jebkurā gadījumā parasti, cik es esmu ievērojis ar no savas pieredzes, ka medniekiem uz lauci, tad tā, nu, tā nav tā, ka baigi tieši uz viņus gribētu medīt. Parasti pīļnieki, kad iet, tad iet pīlēs. Tad viņi tur, ja lauči tur ņemās. Nu jā, ja būs nomedīs, bet tā, ka speciāli viņi medī, tā to nedēr. Kaut gan vairāk pīļniekiem jāpajautā. Man kā liekas tāds sajūta, ka nu, tā, ka ne, mazliet informācijas par to, ka mēs nevaram, principā ir nepareizi, kad mēs sakam, sākās pīļmedības sezona, ja sākās ūdens putu medības sezona, jo laucis ir sarakstā un laucis jā. Nav pīle. Nav pīle, laucis ir dzērveidīgais. Bet ko es gribu teikt, ka nu, tas, nu jā, novērtē to lauci mazāk, jo visiem liekas, nomedīt pīles, un pēc tam ēj, un tur lauči bija. Nu, tā tas ir tā kā, nu, bet manuprāt, es esmu gatavojis un ēdus lauci, gaļa ir gaļa, nu, pagatavu, nu, nē, ir kāda starpība. Melnas spalvas vai pelēkas spalvas? Apēst dzērvi, ja? Nu jā, tas ir vienīgais veids, kā tu vari, vienīgais veids, kā tu vari apēst dzērveidīgo. Dzērveidīgo, apēst lauci, jā. Ja ļoti gribās. Jā, nu kaut kā tā aptuveni. Bet ko tas būtu gatavi apēst? Nu, Oskars ir ēdis āpsi. Jā, noteikti. Es esmu ēdis āpsi. Tas ir tāds no tādiem īpatnējākiem ēdieniem, ko esmu ēdis. Nu, vēl, es nezinu, varētu jau visu ko apēst. Pagatavot. Parasti jau ir, zini, kā tā lielā bailīte jau, nu, piemēram, kaut vai apēst varētu lūsi vai ne, vilku vai to pašu jenocuni, ja, bet, nu, lapsu, vai ne? Bet, nu, reiķinot, ka viņi ir visēdājumi parasti pilna parazītiem, un ja šiem trichinelos 90, cik tur 9%, tad nav tā, ka baigi, zina, gariem zobiem varētu viņus ēst. Nu, bet, es jau toreiz to āpsi vedu pārbaudīt. Nē, tur visi, pa to, nē, visi, es nerunāju ja pa to āpsi. Es nerunāju ja pa to āpsi. Ja tu ēd lūsi vai man nu patās Jānis Pūtels arī uzrakstīja, vai Latvijā ēdot jenocuņus,
Tāpēc Latvijā īsti nē, bet Sibīrijā ēdot, tāpēc, ka rudenī viņiem tas proteīna daudzums ir šausmīgi liels. Es zinu to, ka mūsu draugs Magnus Pelts no Vācijas ir gatavojis jenotu. Gaļa iztījās uz šķīvi, iztījās ļoti laba, bet, nu jā, es ieteiktu, neēst to termiski neapstrādātu pusjēlu steiku un obligāti, ja ir iespējams jāpārbauda uz trihinelām, bet nu jā. Nu, lāci gribētu tos apēst, jā. Bet viņiem tur vēl ir citi tārpi, kaut kādi viņiem ir asinsvada pilni ar kaut kādiem briesmīgiem tārpiem, un īsāk sakot, tas arī ir pilns ar trihinelām. Lāči ķepa, tas ir tas, nu tāds tas. Tas, ko arī īpaši, cik es zinu, pagatavo laikam kaut ko tādu. Pat, ja tā aizdomājās, jā, nu tas ir par mūsu platumu grādiem, ja mēs runājam. Jā, ja mēs runājam kaut kādiem citiem dzīvniekiem, tad jau visu ko gribētos pamēģināt. Man liekas, ja mēs sākam iedziļināties un aizbraucam uz Āfriku, piemēram, cik tu bija tur tev medījumo dzīvnieku, tur bija vispār kaut kāds vaiprātīgais daudzums. Taču, tajās medīja platībās Dienvidā Āfrikā, jā. Kuras medīja bija pārpa 130 medījumās. 130 medījumās medījumi dzīvnieki. Vēl tad tur jebkura varētu apēst. Karp, tūki, insam, kā garšo. Nu, garšīga, kā cūka, kā cūka. Cūka, kā cūka. Gatavo arī kā cūku. Vai ne? Nu re, paskat. Mērkaķi kādu varētu pagaršot. Tur atrot viņi ēdot arī mērkaķus, jā. Gribētu pamēģināt, zin, tā kā šinī te Indiana Jones, atceries, jā, filmu. Smadzenes. Jā, kur viņiem pasniedz tās smadzenes. Nu, kaut ko tādu varētu kādreiz, vai kā delikates, vai ne? Man tā, šitas būtu interesants pasākums. Nezinu, tur droši vien tur... Pirms tam ar piepūstiem vaigiem būtu jāsteigā, bet principā tā tas būtu saudabīgi. Tas jau ir galvā. Pamēģināt. Starp citu, es dzirdēju arī vēl pa jauno kustību, kas ir, es nezinu, sākusies vai jau ir jau vai vēl kaut kas, reklamējot mūsu zaļos ekstrēmistus, vai ne, ir vegāniem paveic, kas ēd kukaiņus. Nu, es esmu ēdus kukaiņus. Es esmu izceņus ēdus. Nu jā, bet ir tāda diēta viņiem, ka viņi tur neēd dzīvnieku izcelsmes produkts, bet tā kukaiņus to vietā. Nu, tā, kukaiņus var ēst, viņi nav nu, dzīvi? Viņi kaut kā saucās, saizmirs, kā viņi saucās? Kūniņas? Nē. Nu, tieši tas vegānismu veids ir vesels. Ja? Tad tāds pilnīgi, tur vajag iegūglēt, piemirs nedaudz. Bet es tev teikšu, tas droši vien uzskari tad, kad ar riekstiem vairs nepietiek. Nu, laikam, jā, tad ņem kukaiņu, tur viņiem bija kaut kāds tas... Nu, es nevaru atrast, ne, bet jautājums tad ir tāds, ka, ja tas dzīvnieks ir pūkains un smuks, tad to nevarēs, bet ja viņš ir tā kā sisenis un nesmuks un kož, tad to varēs. Nu, kukaiņš ir kukaiņš, tas nav tur gluži, zin, tā kā... Viņiem nav, tu kukaiņiem nav tiesības, es eju iestādīties. Kukaiņiem nav tiesības, jā, kukaiņiem nav tiesības, viņi taču nav gudri, vai ne, viņiem nav smadzeņi bez maz vai vēl kaut kas. Viņš ir kaut maziņš kaut kāds tur, nu, viņš nav, nu, kaut kā, es nezinu. Kā viņi tur dzimst, vai ne, dzīvdzemdētāji, ne, bet vēl kaut kas. Viņš taču arī, viņam norauk kājas, viņš taču arī cieši sāpes, ne? Man liekas, ir neforši arī mocīt kukaiņus. Interesanti, vai man liekas, ka arī kukaiņus nevajag mocīt, un tas ir neforši. Vai ne? Nē. Diez, jābūt ir cieņai. Es ierakstu do insekts un nāk pirmais jautājums. Vai insekti cieši sāpes, do insekts feel pain, parādās uzreiz automātiski Google, ko tas nozīmē. 15 gadu laikā pētnieki atklāja, jā, ka kukaiņi un it īpaši augļu mušiņas, tās mazās, izjūt kaut ko līdzīgu akūtām sāpēm, ko sauc par nociception. Labi. Kad tas ir līdzīgi tad, kad tu sajūti ļoti lielu karstumu vai augstumu vai kaut kādu fizisku stimulu, un tu reaģē tieši tāpat kā cilvēks, pieskaroties krāsnī, atrāv roku. Ā. Nu, tā tad jūt. Tā kā jūt, nu, un tad sanāk, ka kukaiņus
bet kukaiņus var ēst un meža cūks nevar ēst. Kas tas ir? Man... Bet tā nevar iedalīt. Smukie, ko nevar ēst un nesmukie, ko var ēst. Nav dabā nesmuku kukaiņu. Nu, nav nesmuku, nav nesmuku dzīvnieku vai dzīvu būtņu. Viņas ir mazāks vai lielāks, bet viņas viss ir vienādas. Šis mums smiekliņš. Should vegans eat insects? Bugsalutely. Kā tas šitā var Bugsalutely. Bet ko es gribēju teikt, es tev savu kādus salītus izceļus. Kaut kur varēja dabūt viņas kaut kā īpaši pagatavo, kā uzkodu pie alus. Ir okei, okay, viņi tādi kraukšķīgi kā čipši, tu ēd un kraukšķinies un visi kārtībā. Ne, nu tie prusaki vēl, tie, kas bija tie lielie tādi, nu, Spānijā viņi tur pa ielām skraida, tad tādi šausmīgi. Ne, šausmīgi, briesmīgi. Es atceros, viņš lec uz kājām virsū, kaut kāds vaiprāts, kaut kādā pusnaktī ej, pa silto kaut kādu Spānijas mazpilsētu. Viņi tādi skrien pāri ielēm, starp kājām vienkārši lec virsū. Un šitā, un te riktīgi vēli tādi pilnīgi, nu, kurienes, nezinu, kurienes. Un tā, nu, pagatavo uzcep un tā, feini. Un taču ir pasties kādas kultūras arī nu, citās valstīs, tā ir normāla parādība, cilvēki ēda, tas ir tāda normāla ikdienas pārķis. Liemežas vardas. Liemežas vardas, viss, jā, kaut kas tamlīdzīgs. Tā ir arī pārtika citiem cilvēkiem, nu. Mēs tā pieraduši, zin kā, alns briedis, meža cūkas tirna, jā, tur, nu. A tur, bebris. Nu, bebris. Jā. Nu jā, vēl daudz bebris, ko bebris. Es esmu dzirdējis, ka šausmīgi daudzi runā par to, ka bebris nav labs un stirna nesot labu. Un man bija, nevis man bija šoks, bet es drīzāk nošokēju mūsu kolēģi Artūru Surmoviču. No. Kurš toreiz, kad mums bija tā epizode, kur mēs video blogā dalījām stirnu, viņš man kaut kā tā garām ejot tā pateica, ka, nu, stirnas šašliks, tas ir kaut kas, nu, nav nekas vērā ņemams īsāk sapratu. Da labi. Nevar būt. Mēs kaut kur bijām satikāmies un es biju sagatavojis savus stirnas gaļas veltnīšus. Un Artūrs Surmovičs kungs ēda un slavēja un teica, ka es esmu mainījis viņam viedokli par stirnas šašliku. Jā. Lūk. Nu, beidz. Nē, vispār jebkura gaļa, manuprāt, ja viņi pareizi pagatavot. Ir garšīgi. Tikai vajag mācīt pagatavot. Tas ir tas pats. Jebkuru gaļu var nolaist vienkārši lejā, vai ne? Tas ir tas pats stāsts par to, ka jums nepatīk kaķi, jūs nemākat tos pagatavot. Jā. Nu jā. Par to, kā man gāja Somijā pēc pauzes, ja jūs vēl neesat aizmiguši. Jā, pie mums lieliskajām sarunām, jā. Nu ko, pārlādējam. Jaunais žurnāls. Oktobra numurs, nu jau vairāk nav jaunais, bet oktobra numurs vēl varat iegādāties to. Mums ir tur šajā numurā ir ārkārtīgi divas ļoti interesantas tēmas. Pirmais ir par to, ko pētī Indulis. Rekos karēt. Indulis? Indulis, pētī Indulis. Indulis pastāst mazliet par to jautājumu, ko mēs spriedām par tām garantijām. Mums uzdevums bija pajautāt veikalniekiem, kādas garantijas pienākās iepārkoties mednieku veikalā? Jā, interesanti bija apkopot šos te viedokļus un arī varēja just šo te tirdzniecības vietu īpašnieku arī tādu, nu, tā kā personīgu attieksmi pret to izkristalizējās viena tāda lieta, kad bieži vien ir cilvēki, kas mēģina varbūt negodprātīgi izmantot šos te garantijas lietas. Mm. Taču tā, nu, nav tāda, manuprāt, dikti masveida parādība, jo arī starp medniekiem, kā arī jebkurā citā sabiedrības daļā ir cilvēki, kas, nu, kas mēģina dažādi gūt kaut kādu labumu, arī tad, ja tas viņiem tā kā nepienākās. Tāda tā lieta, nu, kas atklājas varbūt tad drusku negalējumojuši, kas starp mums medniekiem ir tādi cilvēki, bet vismaz tādās lielās līnijās veikalu īpašnieki
ir gatavi uz diskusiju. No kā, nu kuram izdodās, tas, protams, ir cits jautājums. Vismaz vārdos viņi saka, jā, nāciet, runāsim, pētīsim Bartos to jautājumu, visi. Analizēsim. Nu, kad nonāk līdz darīšanai, nu, tad droši vien katrs gadījums atkal ir unikāls un individuāls. Bet vārdos visi, jā, ok, nāciet, diskutēsim. Nu, mēs jau paši visi labi zinām, kā kurā vietā veicās ar to diskusiju. Mm. Nu, realitātē, tad, kad tiešām ir kaut kāda ķibele un, kā saka, ir šī te nelaime ar kādu pirkto mantu notikusi. Mm-hmm. No tām garantijām. Tas jau, starp citu, Oskar, nav tikai medību jomā. Man gadījās, kad sabojājās maizes krāsneņa un viņai vēl tā kā garantija un devos uz tirniecības vietu, un tad pilnīgi uzkrītoši varēja just, kā šis te tirniecības vietas tas pārstāvis meklēja visus iespējamos un neiespējamos iemeslus, lai es tā kā savāktu savu sabojājušos ierīces un dotos projām. Nē, nu tad tas ir tā nepatīkama sajūta, jo... Tā ir nepareiza pieeja. Var normāli izstāstīt, tas, bet tu pilnīgi jūti pēc attieksmes un pēc tā runas stila, kad viņš grib izdarīt visu, lai tu ar to savu krāsniņu aizvācies un nav. Un, es domāju, tas ir visās jomās tā varbūt. Nu, vienkārši tāpēc, ka negrib ņemties ar to garantiju. Teiksim, vairāk vai mazāk es esmu saskāries ar garantijas visādiem gadījumiem un arī papētījis, kā to dara dažādi vēl. Tie paši arī mednieku uzņēmumi, redz, ir divi veidi pieejas. Tā, ko es tā ievēroju. Viena pieeja paredz to, ka, piemēram, ja ir ko nomainīt, nu, piemēram, tur ir acīm redzams nu, garantijas variants, ja? Garantijas kaut kāds brīdis, ja? Un nevis tev sāk stāstīt, ka tu tur pats kaut ko uzsiti vai vēl kaut ko vienkārši paņēma, apstījās. Ok, skaidrs. Un tev bez maz vai iedod jaunu vietā viss. Un tālāk jau. Viņi jau tāpatās uzņēmē, viņi jau sūta šos te sabojātos vienalga, lai kas tas būtu tā prece, ja viņi to preci sūta atpakaļ uz rūpnīcu, un rūpnīca parasti iedod vietā. Un otra ir tā pieeja, kad atkal paņem no tevis, tad savāc varbūt vēl kaut kādu, un kaut kad sūta viņu uz rūpnīcu, un tā rūpnīca kaut kad atsūta tev atpakaļ, tev jau pagājis tur pusgads, ok, tu esi ticis pie tā, ko tu gribi, bet nu, tev pagājis baigais laiks, ja. Tā kā te ir vēl tādas divas pieejas un jautājums, kurš uzņēmējs izmanto vienu vai otru vai trešo pieeju. Un ir, kas manā gadījumā, man pašam personīgi, kur es esmu vienkārši starā ar to, ar, teiksim, ar tām saucamajām globālajām garantijām, kas man patīk personīgi. Ja? Tas ir attiecināms kaut kādiem, teiksim, dotajā brīdī ir kur kaut vai šis te sunto pulkstenis, kas man uz rokas ir. Sanāca, man bija viens iepriekšējais modelis, un tur bija tā globālā garantija, tā bija vispār fantastika lieta. Tu ieej mājaslapā, aizpildi vienkārši viņu mājaslapā, ja tu aizpildi Somijā konkrēti, aizpildi anketiņu, kas tad ir noticis, pievieno pirkšanas tos dokumentus klāt, un tev nu, norāda, kur tu atrodies, adresi, un tev ir uzdevums iepakot šo nu, konkrēti atbilstoši tā kā vajag. Un, principā, tu piezvani vietējiem kurjeram, tev atbrauc, tu iedod kurjeram mājās, viņš aizbrauc prom. Pēc kaut kāda laika tev atnāk ēpasts un parādās, kas tad ir izdarīts, kas ir noticis. Ja? Un pēc 10 dienām tev kurjeris zvan pie durvīm, tev jau paldies, tev viss ir apakaļ. Viss ir salabots, viss ir izdarīts. Fantastiski pieeja vienkārši, es nezinu. Nu, tas jā, tā, ko es gribu teikt šajā jautājumā par to garantiju, vismaz man tā šķiet, un tas ir arī pareizi, ka ja tu tam cilvēkam konkrētā situācijā palīdzēsi un mēģināsi rast to risinājumu, tad viņš būs laimīgs, pat tad, ja tur kaut kas nav nogājis pareizi un nāks pie tevis iegādāties preci atkal, jo viņš zinās, ka tu cilvēks esi vai uzņēmējs, uz ko var paļauties, bet ja uzņēmējs mēģina tā kā izvairīties no kaut kādiem iespējamiem zaudējumiem konkrētā situācijā un to nabaga cilvēku ar visu to viņu preci pasūt 5 mājas tālāk vai arī, nezinu, izturās nepieklājīgi, tad tas cilvēks nekad savu mūžu es uz to veikalu neies un stāstīs visiem pārējiem, ka tas veikals ir slikts, līdz ar to tas zaudējums būs ilgtermiņā daudz lielāks nekā
nekā ja tu šajā mirklī palīdzi cilvēkam. Nu, tas ir mans viedoklis, jo vismaz tā ir mana personīgā tā sajūta, jo ideālā es tev toreiz nopirku to, kas viņš ir, DJI telefona stabilizatoru, kas, nu, ar ko var tikt, ko filmēt. Tas, man bija garantija, man viņš nelādēja, viņa paņem, aizsūta, atsūta, pieliek zīmīti, jūs nemākat lādēt. Oskars iedod Oskaram, Oskars saka, viņš man lādē 24 stundas, atved līdz manīm, es telefonu ielieku, man nekas nestrādā. Es saku, domāju, ka es vēlreiz pie viņiem gāju atkal, neesmu tur skājus pērusi un netaisos iet vairāk uz turieni. Jā, taisnība ir, jā, tā attieksmes jautājums, tā ir tā galvenā lieta, tas atslēgvārds, pavisam vienkārši. Nav jau būtiski, tu atrisini, neatrisini, bet jautājums, kāda ir tava attieksme un kā tu nāc pretī savam klientam, tas Pats, no jā. Pats galvenais. Un jaunākajā numurā, oktobra numurā, tieši par šo tēmu, Indulis pēta vairāku veikālu sniegtās atbildes, skatās, ko viņi piedāvā, ko nepiedāvā. Un tagad galvenais atceramies, pats galvenais ir rudens. Rudenī notiek kas? Ļoti svarīgas lietas. Mums ir abonēšanas kampaņa sākusies, un ja jūs gribat palikt kopā ar mums, jums ir jāabonē žurnāls medības. Šogad ir piedāvājums. Vienkārši superīgākais ir iespējams abonēt žurnālus gadu ar trim pielikumiem, dabūt dāvanā kalendāru plus laimēt ieroci. Vēl viena iespēja ir abonēt medības un lielo lomu žurnālus divus, ja jūs esat mednieks un makšķernieks, un arī dabūt dāvanā kalendāru un piedalīties loterijā. Var abonēt vienkārši žurnālu tāpat vienu pašu plikiņu un arī dabūt kalendāru un piedalīties loterijā, ja abonēt uz gadu. Nu ko? Lādē iekšā! Vispār, Linda, tev, man liekas, pagājušais mēnesis bija kaut kāds vispār ar kosmisko tūri, vai ne? Gan Ungārija, gan pēc tam apakaļ un tad atkal kaut kur skrēja, bet sanāca laikam tev kaut kādas pāris dienas pa mājām, tu mauc prom uz Somiju. Nu, jā, septembrī es Somija brauc, jā. Nu, man bija tā, ka es septembrī sākumā biju Austrijā, tad divas nedēļas Ungārijā, tad es biju Somijā. Īsāk sakot, jā. Man Bauris un Auris izpalika pilnībā. Toties, tev bija murkšķi un vēl viskaut. Man bija murkšķis, tad man bija šausmīgi dīvaina medība pieredze Ungārijā, vienkārši šausmīgi dīvaina medība pieredze. Par ko varēs lasīt kaut kādā žurnālā medības, un tad man bija Somijas pieredze, kas atkal likās, neko nenomedīju, alni redzēju uz vienu minūti, tur bija tādas mums tipiskākas dzinē medības nekā viņiem, bet tur bija daži tādi nosacījumi, kas bija jāievēro medībās, kas man tā likās, tā mazliet lika aizdomāties. Pirmkārtām jau Somijā, kad piedalījies dzinē medībās, ir stingri noteikts veste, spilgtas krāsas oranža vai jaka, plus jābūt cepurai. Tur nav vai nu cepuri, vai nu veste, vai nu jaka. Tur visi staigā tā kā tādas oranžas spilgtas lampiņas, lai viens otru redz. Tur nav vienkārši elementi. Tur ir cepurai, veste vai jaka. Viss jābūt. Nekādu diskusiju. Un tajās dzinē medībās, kuras piedalījās 200 cilvēki, tāpēc, ka viņi mednieku asociācijai 100 gadu jubilēju, un tad tur saicināti bija visādi viesi, neviesi, un vietējie mednieku klubi, un tas klubs, kur mēs piedalījāmies medībās, viņiem ir platības 30 000 hektāru, ap 700 biedru, un viens no lielākajiem klubiem vispār. Somijā, jā? Jā, un tad ir tā. Viņiem bija noteikts, ka ir jāmaksā pa pūdeli, ja tu šauji garām, Tad pa pirmajiem trim 10 eiro, pēc tam jau 20 eiro. Bet medību beigās, medību vadītājs bija šausmīgs sašutis, ka visi bija šāvuši precīzi un neviens garam. Klubs naudu nedaboja. Klubs naudu nedaboja. Bet tā galvenā doma ir par to, ka ja tu raidi šāvienu, tad tev ir jābūt pārliecinātam par šo šāvienu, un tam šāvienam ir... jābūt tēmētam un precīzam. Nu, nav vērts pilnīgi bezjēdzīgi šaut virzienā, ja tu nezini, ka tu trāpīsi. Nu, tur ir tā doma, kas, man liekas, ir baigi ētiskā pieeja. Jā, forša pieeja. Jā, gan. Mm.
Tagad, kurā pilsētā, apvidu Somijā, kur tas bija? Es no Helsinkiem braucu uz augšu, uz austrumu virzienā, sanāca austrumu Somiju. Aiz Tamperes vēl. Man sanāca 4 stundas ar mašīnu no Helsinkiem braukt. Tas, kur tas Alstro? Ja, tā nezinu. Ne, cita, ja. Nā, Lapo pilsēta bija Lapo. Nā, nu, tas tur pat arī ir, jā. Baltasnieki bija, redzēji? Nē, Baltasnieku, tur, kur es biju, tur nebija. Tur nebija, ja? Nu jā, tur aļņi. Aļņi, okay. Tur varēja būt, mastā varēja būt lācis, tur ir vilki manīti. Somiem pašlaik līdzīgi kā zviedriem ir šausmīgākā vilku sērga. Nu, nesauksim vilkus pa sērgu, bet vienkārši viņiem ir problēma ar to, ka viņiem kopš augusta šogad jau ir nokost medībās ap 30, pār pa 30 suņu. Somijā medības, vilku medības ir aizliegts kopš 15. Gada, un tas problēmas milst ar vien lielākas, jo vilki nāk iekšā pilsētās, miestos. Visur tiek manīts savukārt. Tas ir baigais kontrasts, ir, ka tur nu, tā kā vilku medības ir sliktas, bet toties lāčus viņi var medīt. Un es par to tieši runāju, ka viņiem ir ap 2000 lāču. Viņi nomedīja ap 400 lāčiem, un viņiem ar lāčiem vispār nav nekādu problēmu, tieši tāpat kā Igaunijā. Lāču skaits ir liels, medības notiek, problēmu nav. Ar vilkiem vilku skaits ir pietiekami liels, medības nenotiek, ir problēmas. Nu, tā ir, mēs skatāmies pa dažādām valstīm, dažādas situācijas, un tas atkārtojās atkal un atkal tur, kur Latvijā vilkus medī problēma nav, lūšus medī problēma nav, lāčus ar nepilniem 100 lāčiem lāčus nemedī, sākās problēmas. Jā, tagad jāķer lāči, jādala un jāved kaut kur prom. Šiņi tie lāči, tu neaizvizīsi viņu līdz šitai Spānijai, viņš taču būs atpakaļ. Tur nav vērts, viņi pat aizvest 100 km, viņš pagriezīsies un atnāks atpakaļ. Nu, viņam tas nav attālums nekāds. Nu, un tā, un tad man ļoti, ļoti patika, ka tā doma, ka, lai nebūtu tās vieninieces govis, saucamās ālavas, tad viņi nemedīja govi, kas nāca ar vienu teļu. Viņi bija medījami, aļņu govis bija medījami vai nu pilnīgi viena, vai, ja ir govis ar diviem teļiem, tad varēja medīt vienu teļu. Un tas nozīmē to, ka tad, ja tai govī tie teļi ir gājuši bojā vai nomedīt, viņi staigā viena liela spēcīga govs, un lai nav tas, ka tā doma par to, ka tā ir ālava tagad. Nu kā, nāk viena govs, viss medī nost, jo viņiem ir atļauts šaut dzīvniekus, kas nāk tā kā pa vienam. Jeb kādu bulli, jeb kādu govi, bet ja ir govs ar teļu, tad to teļu neaiztiekam. Tālūk, tāds bija baigi interesantās dažas lietas, kas man aizķērās un likās, ka ir vērts padomāt. Interesanti. Ļoti interesanti. Tad mēs braucām mājās ar sirsniņu ar talinku, un man talinks višķiņ nokaitināja. Nu. Tev bija jāsēž kopā pie būrīša. Nu, tāpēc kā, es jau iepriekšējā reizē stāstīju par to, ka es negribu suni bez uzraudzības atstāt mašīnā, jo ir tā laiva grims, tad man nav iespējas suni izglābt, jo pie mašīnām netiek klāt, kas man liekas arī ir pilnīgi totāli bezatbildīgi un nehumāni no pārvadātāja puses. Mm-hmm. Un tad es tur braucot biju kuģis Finlandī, tur es varēju pārnēsājumā Somā ielikt savu suni, nevienam netraucēt, sēdēt maliņā, un tur daudz suņu bija uz klāju. Savukārt Tallinkā man bija jāsamaksā 13 eiro par to, ka man ir jāizīrē sunim būris. Tas nozīmē, ka... Bet tas būris atradās vienā slēgtā kaut kādā, neslēgtā mazā telpā, kur ir kopā 6 vai 7 tādi būri. Tur neviena nav, būri aizslēgt nevar, un viņi tagad gaida, ka es aiziešu un savu suni ielikšu tajā būrī, kas arī ir kaut kur, nezinu, kam es pēc tam piekļūt nevaru, jo tā laiva grimst. Un tagad eju tusēt augšā uz klāju, tur taču, ja kurš var pieiet pie tās suņu klāt, attaisīt būri, jo atslēga bija vēl pa plus 10 eiro pieejama. Tad var sanākt, ka, ja kurš var atnākt, to būri attaisīt, neviens tur neuzrauga, tas suns tur var riet, gaudot, ņemties, nevienam nekas neinteresē, vienkārši atstāja būri, staigā. Man liekas absolūti totāli
nepieņemama attieksme no labturības viedokļa vai no vienkārši pret suni. Tā es beigās pēdējo to reisu braucu, tad mēs ar sirsniņu sēdējām tajā telpā un 2 stundas gaidījām, kamēr tas kuģis piestās Helsinkos. Nē, bet piestās Tallinā. Un tad es ar savu suni aizbraucam uz viesnīcu, kur es jau biju arī rezervējis un brīdinājis, ka man būs suns, pa ko bija jāsamaksā plus 10 eiro. Man suns varēja iet 4 zvaigžņu viesnīcas numuriņā, gulēt gultā un justies kā civilizācijas pārstāvis. Tas ir tik pretrunīgs, tāds tik pretējas, pretēja attieksme pret dzīvniekiem. Man tas šausmīgi mulsina. Te pat nav ko piebilst, godīgi sakot. Nu, kā ir, tā ir. Jā, vienā brauc foršu, otrā brauc savādā. Te ir tas pats attieksmes jautājums. No veikala puses, zini, kā, kad mēs runājam par garantiju, nu tieši tas pats, kāda ir attieksme vienā kompānijā, tāda ir attieksme citā kompānijā, nu, vienkārši der zināt, tad izvēlās vienu vai otru pakalpojumu sniedzējumu. Tas ir arī nu jā, jo galvenais, ka es to, savu to ierakstu ieliku Facebookā, visi man bruka virsū, reto būs mācība noskaidrot pārvadāšanas apstākļus. Es jau zināju, es jau biju samaksājis, man taču bija pieteikts un man bija biļetes, bet es taču tur nekad neesmu bijis uz vietas un neesmu redzējis tos apstākļus, kā tur izskatās. Nu jā, arī taisnība. Man suns nekad nav atstats no manis, nekad nav sēdējis kaut kādā būrī. Man tas likās svešā vietā vienkārši ieslēgt sunu būrī un aiziet. Man tas vispār likās pilnīgi bezatbildīgi un nepieņemami. Tu kaut kāds viens krēsls saimniekam nolicis, tas sēd uz tā krēsla. Samaksā 13 eiro un sēdi pagrabā, tas saucās apmēram tā. Nu, papildus, jā, papildus pakalpojums. Forši. Sēdi kas pagrabā. Ir forši? Tas nemaz nav forši. Tas ir sviests pēdiņās. Forši. Ai, ok. Klausies. Tālūk. Tā mēs forši parunājām visādām tēmām. Pa visādām tēmām, jā. Tiešām vēlreiz atgādināšu, uzrakstiet, kā jums gāja nedēļas nogalē, lai mēs zinām, kā tad tur īsti jums tur gāja. Kā bija, ņemot vērā jaunos ierobežojumus un jaunos noteikumus, droši vien, ierobežojumus, nu, kaut gan sauciet to, kā gribiet, dzinējumvedībās. Un, mēs nezinām, kas notiks tālāk, kas ir tikko noticis par šo nedēļu, jo brīnumi var būt visādi. Varbūt tās, kamēr mēs tagad ierakstam Diemžēl. Šo epizodi, var vēl kaut kas mainīties, ja? To mēs daram pagājušā nedēļā ceturtdien. Tādēļ rakstiet, informējiet mūs, kā jums gāja. A mēs atkal centīsimies jums visu informāciju svaigāko dot jums. Kaut kā tā. Nu jā, abonējiet žurnālu medības. Jo, ja jums patīk šis mūsu veidotais saturs, tad, ja jūs abonējat žurnālu medības, tad mums būs lielāks iespējas arī nākotnē nodrošināt jums šādu interesantu saturu. Tagad tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Spiediet laiku, ierakstiet lūdzu apakšā kādu komentāru. Nu, dodaties jā. Uz GPS Pro veikalu, tur ir visādas foršas lietiņas. Oskar, Induli, kaut ko piebilst? Nu. Neaizmirstiet uzspiest to mazo zvaniņu un abonēt un brādiet saviem vectēviem, vecmāmiņām, visiem, kā lai saka, medniekiem, senioriem un ne tikai medniekiem, par ko mēs runājam, jo mēs zinām, ka mūs klausās arī nemednieki, ja, bet cilvēki, kas ir tuvi dabai un kam ir interesē šī tēma. Liels paldies jums par to. Nu ko, esiet kopā ar mums, šaujiet garām. Un jaktei. Jaktei jaktei būt. Būt, ja kā Linda saka parasti, kas mums tur nebija, jā, Linda, nemēslojiet mežā. Ja? Nemēslojiet mežā. Ņemamies nost. Nosts beidzies.